Nē, nē, es neaizēju, es vienkārši stāstu to momentu 22, ja? Jo tā tas ir noticis Zviedrijā, piemēram, tur uztaisīja kolosālu kooperatīvu, viņi tāpat tās pēc tam nofenderēja, ja? Kā nofenderēja, kādā veidā? Caur likumdošanu vienkārši, ja? Un infiltrācijām spēcīgām arī, ja? Nu, kā viņā likumdošana var nofiltrēt? Nu, mēs kooperatīvi, mēs brīvi, mums taču ir vēl savu brīvi izvēle, ja? Tāpēc ticamākais, ka vajag strādāt paralēli. Mēs varam modelt noteikt savu darbības principus. Jā. Jā, protams, protams, kad ir jāstrādā. Mums ir rakstīts, jā, teiksim, mūsu, teiksim, ir biedrības veidošanas brīvība, vēl tas nav. Ja tikai satversu mainīs un pateiks viss, jā, vēl mums tas ir. Dita Erika ķirba. Vai man var aizdēt kādā es tik pa vēl te atvedu lielu čirmu. Samēlī pret paldies. Cienāt ar kafiju. Man nav PVD jāsauc, kur iet. Jā. Tikai, ja es vienreiz cieniem iedošu līdz kafiju, jūties, es nenāks. Jā, tā ka, lai mums izdodās. Man aizdēt ar Jūlijai, ka viņa savu grāmatu apmaina pret čirbi. Nu, kādu likumu tu var izdomāt? Tad, kad būs strības galvā, tad tas tā arī būs. Jā. Tā ka, lai mums izdodās un strādājam šeit, bet centrāla banka likvi, jāņem tāpat arī būs. Viss jādara paralēli. Tāds tas. Nu, pareizi, mums nav jācīnās. Vai nu mēs turpinām? Sistēma var cīnīties tikai ar sistēmu. Nu jā. Mums nav jācīnās. Tā enerģija zaudēšana, ja? Nu jā. Vienreiz, ko mēs dāmu šobrīd jātiesās, jau mēs vēl bija vēl ir ieraksts saimonam vienreiz, jā. Vēl cilvēks aizstāvēsim, jā, vismaz, lai neizdzierbītas līdz galīgam kliņķim, jā. Gan tos nelaimīgos SMS tiks augļotājs, jā, kas nodarbojas, jā, kur viss piemēr acis, jā. Gan arī šitas te īpašums atdāvi apakš un augš, kādā veidā bankas kā putekļi sūcē vēl visu mūsu īpašums iekšā, jā. Jā. Ar savu tāpat nav naudu, ko viņi tur... Mirāžu. Skaitās. Naudas mirāžu. Nu, tā ir cita tēma, ko varētu runāt, jā, bet mēs šodien. Bet, nu, milzīgs, paldies. Tā nākša apmācība, jā, kas noteikti būtu jāveic, jo cilvēkiem ir jāsaprot, lai otrreiz neuzkāptu uz tiem pašiem grābekļiem, jā. Un dažreiz vienkārši tas pats sākums uz Fabiānu filmu, tā ir tāda diezgan būtiska, lai vismaz likt aizdomāties, lai cilvēkiem rastos jautājumi. Vismaz to mēs gribam izdarīt, jā, un gribam mācīt, jo nevajag mums neapzināts, teiksim, nesaprotošs cilvēks. Mums vajag augst izglītotas un, kā saka, kas apzinās savu vērtību, jā, ka tas ir laiks vienodāls, jā, un kā stāstīja, attieksim tā, jūtniskā stētē trīsdaļīgumā, jā, kas nedrīkst jaukties iekšā, jā, ja ir jāaizsargā pirmais, kas būtu valstī jādara, tieši jāsako līdzi, lai netika pārkāpt katru cilvēku individuālās tiesības un brīvība, jā. Jā. Un tikai tas ir viņa pienākums, jā. Un tikai tas. Un jāaizsargā cilvēku, uz kuru kāds cits mēģina, teiksim, izvietot savu, teiksim, pārsvaru, jā, aizsargāt cilvēks. Un tikai tas viņa būtu jāregulē. Un tā ir valsts, jā, nu, nerunāju par ārējo un vispārējais, jā. Un saimnieciskā sfērā un garīgā jomā, jā, izglītībā viņai tur nav ko darīt, jā. Un šeit ir tā joma, kur valsts ir vajadzīga, jā, kam sakot līdzi, lai katra cilvēka tiesības netika pārkāpts, jā, lai katrs cilvēks var brīvi rīkoties, jā. Tas ir tas pats variants, es varu pastāstīt bišķiņ par sevi. Es esmu Nacionālās apvienības biedrs, pašlaik es Rīgas valdē, un arī darbojos vienkārši centra grupu vadu pēc būtības. Es arī, ka kā ir politikā, es sapratu, ka kurā gadījumā viens to neizcīnīs. Tur es zinu, cik es esmu dzirdējis gan stāstus, gan arī pieredzi ar cilvēkiem, ka, ja es ar savām idejām labām aiziešu, tur daudz nepanāšu. Vienā brīdī man sāks spiest nolikt malā, vienkārši, vai arī visiem veidiem iznīcināt vienkārši, ja tev ir pārāk daudz labas idejas. Es sapratu, un tad es domāju visu laiku, domāju, kāds varētu būt tas aizsardzības mehānisms, vai kāds varētu panākt tās labās idejas, ka es gribētu, domāju, lai attīstās to zemniecību, lai vairāk mums atvēļu, bet es to nevaru. Tad nāca ar savām šām domām, uz tām kooperatīvu ideju, un tad es sapratu, ka īstenībā tā ir tiešām laba lieta, jo šajā gadījumā es varu palīdzēt. Es varu gan zemniekiem palīdzēt, jo es piemēram pats nodarbojos, mans uzņēmums ražo ar gaismas reklāmas, tādas visādas pakalpojumus, kas ir. Nu, jā, es to varētu darīt, kāpēc es nedarīju tiekšējā tīklā, man tas sanāk lētāk, man par to nav jāmaksā nodokļi, par to savu darbiņu. Man par to nav jāmaksā nodokļi, es līdz ar to zinu, ka es varu
10 latu vietā no viņa paprasīt 5 un man būs ļoti labi, vairāk kā vajadzīgs šajā gadījumā. Un pa tiem 5 nu, apgādāt savu sevi ar pārtiku, apgādāt sevi ar nepieciešajām lietām, kas ir īstenībā lielākā izmaksa un pārējo savu vienkārši lieko naudu, kas nāk no malas, var ieguldīt tiešām mantiskās lietās, ko to neviens nevarēs atņemt. Jo naudu var atņemt 1 un 2. Tajā pašā tie varianti ļoti daudz, kā atņemt naudu. Man jau uztais vienkārši kaut kādu, neizties, cik gadījumu nav bijuši, ka cilvēkiem bija naudas daudz, bet mums nav. Un tad ir jautājumi, kā viņi tā pazuda. Tāpēc viņi pēc tam pasaka, uzliek lielu izkārtu, tā bija krīze. Nu, vat labi. Precēmēs, tā bija krīze, bet naudas vairāk nav. Bet tāpat kaut kādu jumtu organizāciju jau vajag, kaut kur jau tie nodokļi ir jāmaksā, lai tā sabiedrība funkcionētu. Un... Nu, šajā gadījumā ir tie 10%, kā Egons. Nē, nē, nu, bet tāpat tās valstiskā mērogā. Kas ir nodokļi? Nodokļi, pirmām kārtām, ir, kā jau es teicu, arī kā Fabiānā variantā, nodokļi ir tas, lai risināt jautājums, es kā es to formulēju, ja tas ir, kopējo jautājumu risināšanai to, ko katrs nevar sev atrisināt. Nu jā. Jā. Un, bet ja kaut kas tiks pirkts vai ne? Un es te, un, teiksim, var arī būt bez nodokļiem, jā, bet cilvēkiem jābūt ir tik apzinātiem, jā, kad ja kaut kas kopīgs tiek cienu, tad viņiem ir jāsametās kaut kā, jā. Mēs to varam arī tā, kad katru mēnesi saka, nu tāds sametieties, jā, kopējā kasē jūs jādara tas un tas, jā. Teiksim tā. Vai nu mēs varam noteikt, tiksim, kad pa katru pirkumu, jā, tu tomēr izmanto, un esi sabiedrības loceklis, jā, un tad tu izmanto jau radītās, tiksim, iespējas, jā, ja tu tā izmanto šos pakalpojumus, jā, tur, nu, tad esi tik apzinīgs, jā, un tad vismaz 10. Daļu, jā, ir 10%, un tā, nu, tiksim, sniedz kopējā kasē, lai mēs varam turpināt. Brīvprātīgs. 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 Elektrība arī maksā. Jā. Viss pēc maksā. Un šo nodokli, tas iet kopējā tajā kasē, jā, ko visi skait, ko, kas saka, divajā, var, kā es teicu, jau 10%, kā mēs šobrīd esam ielikuši, jā, ja kāds jautās 10%, tad man ir atbildība, lai ir 10. Tiesa, nu šeit mēs arī 10. Tiesa, jā. Zem, kur jautāja varbūt prasīt, kāpēc 5, kāpēc 6, kāpēc 7, kāpēc 10, jā. Jā, teiksim. Un šeit ir tā kopējā kas, jā, kur vienumies, teiksim, ieriem telpas kooperatīva veiklā, un kur tas pats cilvēks, teiksim, gan kooperatīva biedrs, kas ražo var savu produkciju, teiksim, iesniegt, jā, un tas pats īdnieks, kas arī kooperatīva biedrs, ar šo produkciju saņemt, jā. Šajā gadījumā ražotājs ar pakalpojumu saņemt, saņemt pilnu. Tas cita, teiksim, tā maks, jā. Maksā tikai, ja to var nosaukt par nodokli, jā. Arī var nosaukt par nodokli, jā. Tas 10% kopējā kasē, jo viņam dot šādu iespēju, jā. No kuras atkal, principā, viņš pat nodokli kā maksā, jā. Jo šobrīd es nezinu, kur man ir nodokļi aiziet, ko es maksāju. Es zinu, es jūs pastāstīt, jā. Tā ir cita tēma, jā. Jūs nezināt, kur jūs nodokļi aiziet, jā. Teiksim tā. Tad šeit būs zināms, jā, jo tas nāks jums atpakaļ, jā. Jo šās no tiem 10%, ko jūs maksāsiet, katrs pircējs, jā, pārskaidrs 10%, jā, vien nevis viņš ieskaita kopējā kasē, viņam tāpat nāks atpakaļ, vai mums pēc 10 gadiem vecumdienās, jā, jo te būs, mēs kooperatīvā var veidot savus fondus, savus, teiksim, attīstības bāzes, finansēšanu vispār, ja gan iepirkt zemi, gan ražošanas līdzekļus, ja līdz ar to iepērkot zemes ražošanas līdzekļus, ja kopējā materiālā vērtība augt, tā kā izmanto, ja tad izmantojot savus centrus, ja un kaut kur dodot kooperatīvā, tu veicini visu kooperatīvu attīstību, ja līdz ar to arī savu, ja un tev nebūs vairs jādomāt, cik man tur to pārtiku vajag un ko, ja tu domās par kopējo labumu, jā, tad visi kopējā domās par tevi, kā tu dzīvi. Šobrīd ir otrādi, jā, šobrīd katrs pats par sevi, jā, kad tikai es to, jā, šobrīd mēs esam tajā naudas varā, mēs esam tāžās važās neredzamās ietērt, jā, jo mēs viņus neredzam. Un kā tur tā forma, tā kopīgās pārvaldes forma, tas ir sapulces vai kā tas notiek? Kopīgā parafolskā kooperatīvā, jā. Katram paiet biedram ir viena balss, jā. Ir valde, ir pilsapulces katru gadu. Tikai vienais gadā? Ja var, ja kāds gribi, var sasaukt arī vairāk. Kā tad tur tā
Tas paredzības, ka paredzības. Mēs paši regulējam savu. Tad tur tajā mājaslapā, tur tie jautājumi izlēmjamie visu laiku stāv vai kā tur? Nu, piemēram, mēs tā tikai divas, trīs nedēļas atpakaļ esam sākuši. Sāk funktierēt, ja? Kā to visu ieskicēt? Ja gribam kooperatīvu darbību, ja, tad mēs principā darbojamies pēc kooperatīvu likumu. Ja. Un statūti arī visi, kas ir likumā iekšā, tas ir, un pilnsapulcs un viss, un valdes termiņi, un vispārējais, viss ir kā likumā. Ja. Tas tiem jautājumiem jūs varat izlasīt. Ja. Un tas nav, bet būtiskais ir tas, ko mēs piedāvājam kooperatīvu biedriem, kā brīviem cilvēkiem darīt jau iekšēnē. Nu, milzīgs paldies jums par tādu darbu, tas jau bijis. Jā. Es esmu zemnieks, ja, dziļiem laukiem. Dita man atvilkušajiem, paldies viņai, ja. Bet es pirms jums jau 10 gadus vai 100 gadus jau, kā saka, nodarbojos ar kolekcionēšanu. Bija markas, pasmarkas, ja, bija katalogi tur un mainījāmies mēs bez naudas. Tagad es vācu Barter eksperts. Nav eksperts, nav. Un es vācu, nu, vācu zemnieks, kas iedod priekšniekam. Nu, tas saraks, kas man ir un ko man vajag. Viņam varbūt, jau ir vesels varbūt, ka jūs rinda izmāt. Cilvēkiem, kur uzreiz varētu iestāties. Jā, kamēr vēl, kā saka, nu... Mums jau vajag cilvēks, kas iestājas, un ja jūs jau Barter godarbūt, nu, ja. Jūs tikai vajag sistēmu jau uzskaitīt, jā? Nu, tieši tā. Šobrīd jūs varbūt tās tur katrs savā kladītē grāmatā rakstīt, jā? Tieši tā, man nav tā sistēma. Jūs reģistrējaties šeit iekšā kooperatīvu biedrību un darbojaties, jā? Jā. Necentralizēt viss tās, jau mēs domāsim par to, kā attīstīt. Arī distīkš, arī daļēju. Tieši tā. Jā. Un šeit jau ir, ja tas ir jau preču apmājumi, jūs tik trūkst uzskaits. Nu, trūkst uzskaits darbības, jā. Un tas ir tas, ko mēs arī, nu, tādiem momentiem, jā, teiksim, ko sniedzām. Tukuma rajona, gan arī 100 km. Viņš te visu laiku ir. Vai, nav problēmas. Vai jūs nevarētu uzaicināt uz mūsu biedrību, nu, prezentēt, jo... Varu, mēs esam gatavi braukt. Jo mēs sanākam apmēram 20... Ne, tas nebūt latviešu biedrību. 20 cilvēku. Mēs arī tur ekonomikas finanses komisija esam uztaisījuši. Visai tautā ir, vai ne? Bet, nu, tā īsāk koncentrētāk, lai viņi veču saprot, vai ne? Šos nu grūti īsāk. Jā, tā ir kā vienkārša tēma. Jā. Nē, te nekas arī īsti nav. Bija rakstīts Bībeles ABC, mēs esam pieprasījumi un piedāvājumi saistīti, un ar to viss ir izteikts, vai ne? Pārējais tas viss ir detaļas, vai ne? Man ir, es dodu. Vienojamies, cik tavs ķirbis maksā un aiziet, nu tā kā jūs teicāt. Nu? Tur 10% turpie šur. Zemniekam tas ir pupa mīļas, vai ne? Jā, tā ir tomēr tikai ražošanas tērkots, un jābūt ir vēl izglītība, vēl viss, kas sabiedrībā ir, vai ne? Tam visam ir jābūt saistīts. Nu jā, es varu atsūtīt uz šito, uz jūsu e-pastu, šitas jau nu, mēnesi vec ir, vai ne? Katru mēnesi es atjaunoju, kā saka, un darbojamies, nu jā, nu tieši tā. Ejam tātad visās partijās, ejam iekšā un visās baznīcās un vienalga, nu kas kaut ko dara. Saprot, es esmu nojūdzies ar piparmētrām, vai ne? Un kolosāls piparmētrs šitai meitenē ir jāaug, vai ne? Nu jā, nu, un tur tās lapiņas, lai tu varētu iestādīt, tās lapiņas ir jānovāc, tur bērni var strādāt, tur tie, kas ratiņos sež, var strādāt cilvēku, vai ne? Kas jūt prātā, ka viņiem nav darbs, vai ne? Es saku, tas ir jautājumu atbildi atkal, cik saka, ko mēs darīsim mūsu vecu. Ja, ko ir vienmēr atradīs, ko jā, darbs ir jūra. Tikai jāmeklē, jā. Jā, nu kā? Vienmēr ir kāds, un šeit arī, teiksim, mūsu sistēmā pieļaušo komunikāciju, ja, kad cilvēks var savu komunikāt savā starpā un atrast sev. Pēdējā minūte. Lai izdodās, lai top varens kooperatīvs. Jā. Veiksmi. Paldies.